ar grāciju, krāšņu tērpu un vieglu dejas soļu virpulī aizvadīts nu jau 5. Startautiskais sporta deju festivāls Madonas Valses 2020, kas pulcēja rekordlielu dalībnieku skaitu no visiem Latvijas reģioniem, Lietuvas un Igaunijas. Esam ļoti priecīgi, mums ir tik daudz draugu apkārt un tik daudz dejot gribētāju un tik daudz vispār cilvēku, kas pievērsies šim sporta veidam. Un tas ir tas, ko cilvēki vienkārši dara prieka pēc lielāko ties. Un cirreiz tas hobijs pārvēršas vienkārši jau par sporta veidu. Katru gadu noteikti šis te interesanti loks paliek aizvien lielāks, jo tomēr gan sacensības Madonā tagad jau ir lielā mērā un arī citu vietu. Rondo deju skolotājs Arts Birks pasniedz šīs te mācības pa nedēļām. Un noteikti var pieteikties visi, kas vēlas dejot. Vieni no skolotāja Arta Birkas dejotājiem pērnā gada laureāti madonieši Anastasija un Sandris Prostakovi, kuru sacensību pieredze divu ar deju saistīto gadu laikā vairota gan tepat Latvijā, gan ārpus valsts. Mēs sākām ar kāzu valsi, vajadzēja deju, un tad mēs atnācām pie skolotāja, iemācījām, bet tikās tā arī palikām. Pa lielam jau vīram un sievam parasti nav kopīga fobija, no ļoti reti. Un mums tā kā tas ir kaut kas, ko daram kopā. Kas būtu tas, ar ko varētu pamudināt citus arī nākt un dejot, jo patiesībā tik ļoti daudz jau dejotāju nav? Varbūt tas, ka iemācīties dejot pareizi. Nu, man tā šķiet, jo ir tik daudz nianšu, lai nodejotu vīnes valsi vai lēno valsi. Nu, tur ir tik daudz, kas jāzina, lai izskatītos skaisti. Prostakova ir viena no tiem, kuri dejo jau paaudzēs, tāpat kā Natālija un Viktors Dudari no Pļaviņām. Dejojam nu jau 7. Gadu, tā kā arī esam tā pišķi saslimuši labā nozīmē ar sporta dejām. Katrā ziņā mēs esam ļoti priecīgi, ka mums ir kopīgs hobijs un mums nav jāskien katram uz savu pusi un viennozīmīgi tas ģimenei tikai par labu. Un, nu jā, šodien mums arī mūsu mazā meitiņa pirmo reizi izgāja, tā kā mēs jau virzam jauno paaudzi. Kā uzsver Viktors, lai arī viss izskatās tik viegli un gaisīgi, patiesībā dejot prasmi prasa ilgstošu un smagu darbu. Daudzēm ir tāds varbūt priekšstats, nu kas tad dejošana, tas jau tāds tur nav priekš puišiem un kadrā ziņā, nu mūsu treneris ir to ļoti uzsvēris un arī saviem audzēkņiem cenšas to iemācīt, kad nu vīrietim tas ir pirmkārt stāja un kadrā ziņā tas viennozīmīgi ir sports. Nu mēs jau dejojam, protams, tādā hobija klasē, bet nu cenšamies arī tādus, nu šāda mēroga festivāliņus apmeklēt. Mēs esam ļoti sadraudzējušies ar igauņu dejotājiem un vienmēr pie viņiem braucam. Un tā kā, nu, diezgan daudz mums ir tāds jau mājās, tāds, var teikt, jau tāds slavas stūrītis ar medaļām. Un šogad mums pat Pļaviņu novads sporta laureātā mūs apbalvoja kā labāko sporta komandu. Tā kā nu, kaut kādi rezultāti ir arī tam darbam. Jāpiebilst, ka sporta deju festivāla Madonā organizē sporta deju klubs Rondo sadarbībā ar Madonas noda pašvaldību un atbalstītājiem. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.